Pazīstam. Nu, normāli viss. Sūdos, iebra. Klaustrofobija sākas palīgā. Nu, čau visiem dārgajiem draugiem. Vasara tuvojās un mēs beidzot dodamies ekspedīcijā. Šodien mēs dodamies uz pārgājienu gar upi. Aizmirst, kā saucās upi, pārgājienu organizē Ervīns. Nu, to jūs liņi redzēsiet, kad mēs aizbrauksim. Mums šeit jānobrauc kaut kur 40 aptuveni kilometri. Un es domāju, ka es tagad daudz nerunāšu, sekojam piedzīvojumiem, mēs pa mežu, pa upi iesim, staigāsim, bildēsim, filmēsim, vlogosim, nu kaut kā tam līdzīgi. Davai tiekamies nākamajā kadrā, kur būs jau Ervīns. Ervīns man iedeva koordinātes, mēs ar Diantēti esam kaut kādos laukos, pļavā pa vidi, es esmu atbraucis tieši uz tām koordinātām, kur Ervīns teica, bet te neviena nav. Paldies, Ervīn! Vienkārši izvilk mūs no mājas, lai mēs kaut kādos laukos dzīvojam. Labi, vēl jāpamēģina uzzvanīt Ervīnam un saprast, kas jādara tālāk un kur viņš ir un vai mēs vispār esam pareizi atbraukuši. Es atbraucu uz to punktu un tur neviena nebija. Uz šī rā? Čau! Var pasāstīt, kur mēs šodien ejam? Šodien mēs iesim pagainā gar Lojas upi. Redzēsim, ja mēs redzēsim, tad privāti īpašums, bet tur būs tās pamestās vecās Murjāņu sportskolas bobsleja trase, būs Katrīna Zirnavs, būs klinšu atsegumi. Vispār muzika, mums būs labāk gids, mums būs Rolis. Rolim piesakojiet YouTube'ā noteikti, viņam savs kanāls Rolis. Uzreiz reklāma. Uzreiz reklāma. Ervīns, kā mūsu galvenais vadons, mūs atved pie pirmā apskates objekta. Krāvas kaste, jeb piekaba. Reku mūsu upe. Un tā es tā saprotu, mēs gar upe arī ceļosim. Patur. Jāiet. Eksplozīva iespēja palīdīsim zem ledes. Forši tur bija? Es esmu nogājis 20 km. Sers nevar. Oskars vispār nevar viņiem asiņu. Kā es asiņo? Ko tu teki? Neko es stāstām, mēs nogājām 1 km. Mēs esam nogājuši kāds 120 metrus tikai pagaidām, un Diāna jau piekas rikrīt, bet es bildīšu taisu. Smukas. Viņš visi apstājās, lai Oskars varētu palidināt dronu. Nu kā, mums ir jāpastāst no augstu, kā tu izstāsts? Kas te notiek, Diāna? Tie ir 360 video. Oskars visiem taisa šo te pamācību, kā lietot dronu. Jā, jā. Nu, bet vai tu tā nav? Davai ietriecies Ervīnā. Nu, viss, mēs iebradām kaut kādos brikšņos. Skerī mežā. Tad sākās uz izdzīvošanas spēle. Diāna, es pēdējajiem, zin kā, piekusuši. Nu, Diāna, tu varēsi uzkapt kalnā? Nē. Everestā. Nē. Ej, tu mēs uzkapam. Un re, kalna augšā ir bērnu laukumiņš. Lūk, kāds skats. Mēs ejam tādu par riktīgi gaudu, tādu augstu kalnu. Un tur mums ir nogāze un ūdens, kurš sasels. Un es varu derēt filmas ar ērcēm. Man nav nekāds šprits veikts pret visādām ērcēm. Oskaram arī. Tā kā vēlat mums veiksim, lai nekādas ērces mums nepiesūktos. Cerams, ka viņas saulītējā nav pamodušās. Mēs apmaldījāmies ar Diānu. Palīdziet Ervīnu, kur tā esi? Kur ir izstāvi pārīgādi visi tie cilvēki, kur jūs esat? Pasies, kāda te kalna augšā. Ej, tu noskats uz kāds smuks. O, tu redz, kāda Latvija māda dabas smuka? Pa mežiņu staigājoties, reka vajadzēs ziemā pēc eglītes atbraukt uz Ziemassvētkiem. Tas esi 4 gadus. Nu, arī fakts, arī fakts. Ar
Nu, bet ko, nu es tā kā arī meloju dažreiz. Nu, re, ka visi mūs draudzīgi sagaidīja, kamēr mēs bijām maldījušies. Regu gids stāsta. Nu, tāds ķip smukie kadriņi skatēs. 3, 2, 1. Nē, šitā. 3, 2, 1. Nu, tāda maldīšanās te eitu. Es izlausu kurtku. Labdien. Es atvainojos. Galvenais, ka tu lūst iekšā stāv mierīgi, nemēģini skriet. Izplet rokas. Nē, ka tu jau zvaigznīgi. Parasti neiegrim. Nē, parasti ir tā, ka tu sāc lūst un tu sāc kaut ko panikot, un tad tu beigās esi viss labs. Tā tu, teiksim, tikai ielūst un paliec slaps. Man ir necārlādīgā kamera, es nebaidos. Jā. Tā telefons. Apa to pofīgi. Viņa tāpat... iPhones, jau arī iPhones ir. iPhones, no. Nu jā, bet viņam ir plaisa, es domāju, ka viso jau viņam. Kā, viņš ir necārlādīgs? Jā. Tev jau gumiņi. Ko tu baidi? Oskars vienkārši taisa jauno pozu, lai nenokrist. Nu jā, un es īstenībā ļoti neinteresanti vlogoju, man šķiet. Es nemāku to darīt. Bet, nu, galvenais, sakot Oskaru, skatīties, kāda skata te pavarās. Sākās neiespējamā misija. Visi mēģina norāpties pa kalniem, tēt uz pavasari. Uz pavasari zeme ir diezgan viltīga. It kā izstās sausa, bet zem viņas slēpjās dublīši. Dubļi, pa kuriem ļoti slīd. Dion, gandrīz kameru nodauzīja. Paga, davai es apiešu tev garam, tad paņemšu kameru. Wow. Un tu reku, ko es runāju. Un reku, pa to es runāju, ja? Oi, tu kameru. Nu, normāli viss. Sūdos iebrauc, karaču. Viss kārtībā? Nav. Es šoku. Davai, turies. Dvēlē. Redzi? Es tieši stāstīju par šito. Galvenais, ka tēt kamera izskatās forši. Nu, viss kārtībā? Trusīšu kakas. Trusīšu kakas? Sliņās vēl viens kritiens būs. Jā, kā viss tehnika nogūtrīja. Davai, Ervi. Ja tu nožausies, es taisīšu šo fail blogu arī. Nav interesanti. Galīgi. Viņš varētu to tagad neizturēt tavu svaru, un tā gan būtu. O, Tarzāns. Reku mums paparaci visu laiku filmē. Mēs atnācām ekspedīcijā, viens cilvēks nepazīstams. Mums visu laiku seko kameru. Bļā, viens viņu atkal nokritīšu uz visu kameru. Pagad, man sejā tik neiesit kaut ko. O, man ir materiāls priekš video. Aizsmērēsim. A kā tu tiksi? Kā es tiksi? Pamēģinu, man reku sani mazīt. Nē, es palaid man. Es viens pats mēģinu riteni izgudrot. Bet iespējams, ka nav laba doma. Lifehacks. Vienmēr kāja liekat pie zara. Tad nekur nevarēs aizslīdēt. O, kāds tas smuks tiltiņš. Nu, man kameras rokā. Paķi, noķer GoPro. Es viņu reāli pie malas noķēru. Man dibens ir redzams.
Nu noliec viņu pie koka. Padod zaru, Džeku. Tikai kameru paņem. Šitā riskēja, tie kameras. Bet man reikšu to priekā. Nu, skaidra lieta. Man grib, negrib, au kā jātiek. Nē. Tu kā saržģīja tāds vienkārši lietas. Tu tik vēl arī bez blokiem, vai ne? Es kā tas ir reāli redzīgi. A tu var lūdzu nokristu līdz lejai. Būs savādāk, būs tā. Kāds jūs sajūts? Nezinu. Noguri? Jā. Re, kur meža vidū caurums kokā. Skaties. Ot, puišs domā, ka tas ir lācis. A, ko jūs domājat, kas tas ir? Viņams man šķiet, ka lācis nevar uz tas ir tik maziņus. Tik liela varbūt, jā, un vispār, prieš kam lācim to? Lācis grib gaļu ēst, kā tas sakars no koka. Vai ne? Kāpēc tam čengāšu ārtu koku? Nu, nezinu. Nu, kā jūs domājat, kas tas ir? Man šķiet, ka tas to Oskars izdarīja. Tas, kas viņu aizmirs pabarot ar brokastīm. Man šķiet, ka jāsāk meklēt trusīšu. Tikai bija topos gājas, tas ir trīs savās. Tev balstētās jau? Tāpēc, ka sūdiņi ir. Dianē Krišets viņš iet atrada. Sūdiņi vēl. Kāpēc tu skaties sūdiņus? Tāpēc, ka tās... Dianē atbrauc uz mežu sūdiņus meklēt. Tas tur galā ir... Visi tur kā cilvēki normāli kaut ko staigā runā par dabu, par kaut ko... Tāpēc, kad es gribu zaķi... A Diana pa sūdiņiem runā. Es gribu zaķi un lapsu redzēt. Sapratāt? Mešs. Skatīties. Ķert viņus, es nezinu, nu. Vienkārši tie sūdiņi, bet viņi ir visur. Znaš, mēs ejam viņiem tuvāk. Jo sūdiņi paliek arvien svaigāk un svaigāk. Čau. Čau. Mēs vēl turpinām mūsu vlodziņu. Diana Kakiņas meklē, mēģina svaigas trusīšas atrast. Es teju pa priekšu, kur tu tie. Mums sākās atkal bīstamais manevrs. Mums ir jānoiet pa kalnu lejā, kurš slīd kā vienmēr. Es apdzinu Diānu. O, un re, kur tā ēka. Kad es katru nedēļu jau kaut ko daru tādu, un mēs pagājušu nedēļu, man liekas, pārsātāju līdām un arī... Nu, bet mēs jau esam kriminālisti. Reku alus. Pasies, cik smuki. Oj, uķu, uz dupelīti nokrit. Wow, tur iekšā upīt. Parādi teica caurums, un tur iekšā ir upīt? Jā. Davai, ejam visi kā vienmēr kopā, pastamies, kas tur ir. Tur kaut ko var redzēt? Aļo. Es nezinu, kā tur izstījās, jūs pirmie uzzinājāt. Nu labi, es jau montējot to pirmais ieraudzīju. Labi, skatāmies, kas te pa alām ir. Tikai lūdzu nerakstiet neko uz alām. Atcerieties, cilvēki, nekad nerakstiet. Tur var aiziet? Jā. Te nav tāda klaustrofo, viss kaut kādi. Man lupīt augšējā kapatiņā atais. Paspīdināsim, uzsumēsim. Viņš tev ir uz rāvēs ledzē? Jā, kur sārā. A, tur dziļi var iet? Var iet, jā. Nu, pamēģināsim iet, cik jūs uz šeit daudz redzat. Gaisam spīdina man arī, lai es redzu. Nes, kad es redzu. Ej, tu. Te es tik uz rāvēs. Redzies, nu trenes nāk gaisa nekā. Vārēj, mums vajag šauri. No, te ir plus minus 2 metru. Tāda augstumā. Es nezinu, kamerā var redzēt? Paskaties uz zemi. Iedomā šitā. Roč, mēs esam rītī galā. Ervin! Sikspārnis ar... Ir to nofilmē. Reku Sikspārnis, tikai viņš tu nobīsies un mums panikas acies. Nē, vienkārši nevajag ļaut. Var diezgan tu nofilmēt. Netrien. Nenobaidiet Sikspārnis. Reku taurenīši kaut kā darī. Jā, man bail. Mani bail fiksāk, laidiet man. Tik vēl tik
klaustrofobija sākas palīgā. O, te ir ļoti daudz zirnekļu. Te ir zirnekļi, te ir vesela, uj, pasaule un dzīvība. Taču jāielāgojas, ka dienam vienmēr jāpaliek ārā, ja nu dienam tas notiek. Jāstacīta! Nevis visi ir jāliem barā atpēc. Visi prāji paliek. Ņem. Nu patika tev alā? Jā, taisam ciet? Davai. Uztaisam pranku. No jā. Es jau dzirdu ūdens skan kaut kur. Pastīsimies, kas mums tur ir. Un mums te ir. Pasies, kas pa skatu ir. Pasies, tāds leds. Wow! Ervīna atrasta šeit. Evu, šī taisa jānofilmē. Tāds skats, Džeki. Nē, nāc šitā, nē. Proba ielēkas iekšķinu. Wow! Tik smuki! Nu, Diana, pastāsti, kādas tavas emocijas uz doto brīdi? Man besīk, ka man zars ir tās sejā. Visi jau visi jau piekus. Niķi sākās. Uķuku, uķuku, niķiši sākās. Nu jā, nu nevar izturēt slodzīt, saprot, dinčukiņš. Kakiņas pajūkojās pa kakiņām, trusīši un viss. Vairāk nav spēka nekam. Pats, kā mēs atpaliekam, visu laiku daļa Diānas. Reku, visi mums visu laiku gaida tikai daļa Diānas. Daļa Diānas, vienkārši daļa Diānas. Izrādās, ka mēs pat pusi neesam... Mēs pat pusi neesam iznogājuši, iedomājies? Tik daudz jau piedzīvots. Protams, vidējā jau to nevar nodot, kā mēs jau nokusuši esam piekusuši. Bet piekus es jau daļa tā, ka visu laiku citās sejā. Es tik kalnā jāiet un uzlēj. Nu, bet tas jau ir treniņš. Tā arī vajag. Labi, dodamies tālāk. Mēs esam pusi nogājuši? Nu, apmēram, jā. Bet būs vieglāk. Neizskatījās, ka būs vieglāk. Neizskatījās, ka tu zini, kā vispār būs. Nē, šo es nezināju, bet Rolis teica, ka šī kājas no šajienas. Tad tur ir vīzi, ka tur ir čils. Mūsu ceļojums gar upi. Pēkšņi, ujai, tu nocēli! Mūsu ceļojums gar upi, pēkšņi pārtaps par ceļojumu pa gar šosei palīgā. Baterijas sāk beigties. Mēs jau kāds 10 stundas ejam. Mēs vēl joprojām pusi neesam nogājuši. Un atkal kaut kur ejam pa mežu ceļiem kaut kādiem takām. Reku turien. Laikam turpināsim ceļu gar upi. Mēs esam ļoti stipri atpalikuši no grafika, kā Ervīns saka, jo mums gandrīz jau bija jābeidz mūsējais pārgājiens, bet mēs tikai pusi bijām nogājuši. Nu nekas, nu. Kā sakās, tāds bariņš, zin kā, nevar visi korporēties. Pusi krīt kaut kur, pusi kakiņas meklē un tā tālāk. Nu, šitā ir tā Lojas upīt, un šeit ir kaut kāda vecā bobsleja. Bobsleja trasa vecā? Interesanti. Jāpastās, kas pa trases veco. Lai pat ienu vīlāk lejā ar bobu jābūt iekšā. Bet kādreiz jau bija tas ļoti labā stāvoklī viņš ir bijis. Viņš jau reķina, viņš jau ledu bija apkārt. Viņš jau vienkārši tādā vaikā nebija tā. Amerikāņu kalnīgi, kur no koka taisīt. Kad tu brauc to... Jā, tie aizspēt vēl kaut kas te. Grafīti. Nav baigi. Varētu būt tā patāt. Labi, man arī jau stais bildītis, pēc tam pavlogosim kaut ko. Izrādās, ka tev vecās kamaniņas kaut kur stāv. Bļovins! Ejam izpētē. Šitās vispārībā vēl vesels brauc. Ej, tu nu! Šitās jau moderns, patīs šitām. No jā. Es tāpat kā hokeja spēlē 50 gados, jā? Vārtos stāvēt. Atim kāds ir braucis lejā, laikam nesam. Vlogo. Man nekas nav jārunā. Manā vietā viss stāsta. Man ir Diana. Rek, Diana.
langa pats no tā kvīlē. Reik, tur mēžā augšā iet tā trasa kalnā. Ja es te nerunāju, reik, manā vietā viss pastāstīs. Sakausējums ir, man teikt. Nu? Baigā formula, vai ne? Formula baigā. Es domāju, man tehniskos datus tur viss tāds pastāstīs. Cik zirgi un tā. Labdien! Ozī, čau! Nu, čau, nu! Kā tu zini, ka Ozī? Tā vietā. Ā, nu super! Forši! Te pat mežā nevar noslēpties. Bet nu piedalies uzdāvinās tētim. Vai kādam draugam. Tev jau tikai Facebook lapa jāielaiko un viss. Jā. O, cik te smuki. O, reka smuks šitais te ūdeni. Kur? Vēl joprojām kāpjam kalnā. Nu, es gribēju teikt, ka vēl joprojām mums ceļš sastāv no kalniem un lejām. Baigi daudz bildīšu šodien būšu sadaisījis. Nu, zin kā, dābiņa māte. Rekur ir sporta laukums kaut kāds. Ne? Vai kas? Ā, tas kaut kāds vispār nezinu, kas. Ā, nu ir, reka, futbola vārti. Un tagad mēs tuvojamies tumšam mēžam. Re, kur ir Tarzanka? Redzi, pret koka kaut kas sities, nu? No, nodrāsta mīze, jā, un... Kaut kādu, nu... Es arī domāju. Ar kaut ko, lai nav jānes, lai jā, tu to var nolēt. Nu, kaut ko viņi piegādā pa šajien, un viss. Es nav izkus, vietām ir ledz. Šitā ir viss bīstama vieta. Diena gandrīz aizslīdē, iekrit upē. Liec kāpēc man kā. Liec pa tejien. Paga, ej, augstāk, augstāk. Wow! Ervin! Jā, loģi! Kāpēc mēs skrējam? Jūs redzat to bēdīgo kāpienu izteiksmi soļu? Tas nozīmē, ka viņai besi ārā kāp kalnos visu laiku. Viņš reāli ir diezgan stāvs. Es domāju, ātri skriet viņu. Cerdas negribu mocīties. Zem Prodigy dziesmas. Ej, tu nāst! Wow, točin zveļš riktīgi. Tauta pamazām piekūst. Sējam pa taciņu. Un visi pa vienam iet. Nu viens vairs nerunājās savā starpā. Jo visi ir piekusuši. Es gan ne. Es tagad ar kameru runājos. Man viss kārtībā. Nu lūk. Ooooo, ko es tikko ieraudzīju. Es jums nerādīšu. Nu labi parādīšu, nu labi parādīšu, kaut kāda baigā klīns. Es kā toreiz gāju, saules spīdē no šeien, viņa tad vienkārši bija wow, tāds no. Dijāna, tev būs bail? Tev būs jāiet pa maliņu. Jā. Reka, būs ekstrīmais pārgājiens, nu tev vēl tā, ka slīd. Rokā kanons, kurš var aizlidot. Sākam jaunas kamera. Sērkal nokritus. Tu biji nokritus? Paslidēji, paslidēji. Galvenais to neatkārto šeit. Jā, te gan tā prātīgi. Te morš telefonu. Tur būs viena tā dāvāt, bišķi spriek, tur var arī gozolēt. Tur, kurā pēram pulsīja tā... Liec mazu solīšu uzmanīgi. Pasties foršs var pietrūties. Jā, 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 jā. Dēt ļoti uzmanīgi, tipu tapu. Būs viss kāds klīns. Galvenais nerakstiet uz sienam. Nerakstiet. Tā, Diana. Es pieskāros. Fiks raksts sūdzības. Es pieskāros. Kas? Ej, tu noskata, viss sagāzies. Rīktīgi ekstrēmās. Ekstrēmās pastaigas mums te. Au! Koki, saknes, reku, viss tā krīt, alas. Vot cilvēki, pasakiet man, lūdzu. Tas normāli?
tu dodies veselīgā pārgājienē pa svaigu gaisu, dāba, meša. Un Dijāna man vienkārši visu laiku saka, ka viņa grib frī kartupeļus. Tā nav taisnība. Nu, reka, visi apstājušies atkal smuko skatu. Jūs vispār zināt, ka Latvijā ir tādas vietas? Es pieņemsim pirmo reizi tās. Ai, es jums nerādīju. Reku. Pasties. Un viņš interesanti tikai tas, ka te patās ir šosei. Un neviens to nezinu. Visi brauc garām. Un pat nezinu, ka tik patās un otru. Lai dzīvo senču alus. O. Labi, jāuztaisa šeit ar pāris bildītes. Nu, rekaris dodās pie Oskara, viņš prasīgo pralūdzu. Pagaidi sekundi. Kāds smuks skatiņš nesada ākmentiņu tur. Mēs atkal esam bīstamā vietā. Dijānai pilnīgi klepas metās no tā, kāds te pasies kā visi lokās. Akrobātiki. Nav pat slādīgi. Nu, reka, Dijāna uzkāps? Nē. Labākais, es gribu iet tā, kaut kā mieri. Tas es kā jācīnās. Pirmā vieta. Galvenais ar optimismus un mal. Es domāju, ka būs labi, ne? Nē, tur slidams esmu provēt. Ir ok? Zem lapā, apakšā. Vecīs varbūt noliec vienu kapu. Nē, tur lapā. Nu, veci! Kas tā pa lentiņu? Sāpīgi, skatīgi. GoPro ir rūdens droši. Tas nav nekas. Tā ir plokais. Nu, tu skatīgi, ka tur slidens celiņš ir. Labi, reku naču. Dod šuru. Dāc šurp. Ne, enāc. Noskaras neies. Es tev uzvilču, do rodu. Modru. Reku, mēģinu šitam te. Es nesaprotu, ka kāja nav, ka viss te ir labs. Nē, reku šitam te. Tā, iedo man roku. Noteikti sīju starp spītīt. Tu vari? Kā labi. Paldies. Oh. Oi! Pliņ cilvēku upēs sabies. Ās, es cik smuku vietiņu. Pa vidu. Siltāks aizsatīs aizbrauksim līdz līgatnes. Upes ir tā kā tur vēl smukāk. Labi. Labi. Brauksim bez meitenēm, lai var pārčēt. Lai var stundām no rīta. Bet īstenībā, jā, baig daudz laika aiziet uz šām bildēm visām. Nu, pārsties, cik smuki. Ko te? Es redzu, jā, liels saurums, re, kur ir. Tā kā kažociņš. Super, reka, pasties, koks sagāzāģējās pats uz pusēm, lai mēs te varam iziet cauri. Redz, cik laipnas kociņš, nu forši. Nu tā mēs ejam, GoPro palika 11-10% baterija, bet tas nekas. Man ir powerbanks pie Dijānas somā. Vajadzības gadījumā es palādēšu kameru. Bet mūsu galvenais ekspedītors saka, ka mums ir palikuši 400 metri, ko iet. Tā kā es domāju, ka drīz jau mēs finišēsim. Pasties, kā ziemā. Zāli. Smuki tāds zaļi, stiebriņi zaļi, meža vidiņā pie upītes, riktīgi stilīgi izskatās smuki tādi zaļi, nu forši, forši, saulīte, smuks kadriņš, varētu būt ar kameriņu, nu kur mēs tajā esam? Mēs pie Vīgante Murjāņos, pats sākums, reka augšā Vīgante, skrūks ir, no lejā mēs esam nonējuši, aiz Vīgante. Mēs esam pabeiguši, gan var teikt, mūsu mani? Nu jā, te viss finiši. A, kur un kā mēs tālāk darām? Mēs nezinu, kā tālāk ar mēs mašīnām. Šoferis vedam līdz mašīnām, pāriem brauc pakaļ. Ā, super! Pārējus priekš, nekā? Ērvins vlogu beidz, viņam vajag pēdējo kadru. O, es tev ir redz? Cik kādi mums tur te dati? 5,5 km. Man rādi visi 6.
3,5 stundas. Tad nu lūk, mums pārgājiens ir noslēdzies, esam nogājuši 6 km, krituši, dāzušies, vēlušies, bet viens otram palīdzējuši, diezgan labs komandas saliedēšanas pasākums. Nogājam ir kopā, es teicu, 6 km, 3,5 stundas, un varbūt viss pārējā var pateikt, jūs patika, nepatika, kā bija? Super, kā pārējā. Vienkārši ideāli. Tu visi? Uuuu! Uuuu! Channel, tais blogus, kad blogars saiedz bija, vienkārši pārgājiens. Redzēt, kā tas izskatās no malas. Man nebūs jārunā beigas, tāpēc, ka... Ervīns pateica. Tā kā paldies, ka noskatījāties šo video. Paldies par uzmanību. Abonēt man kanāls. Jā. Visi apraksti ir lejā. Visi apraksti ir lejā. Paldies, abonēt arī man kanālu. Ervīns. Nāciet pie mani Rolls. Un paldies, teiksim Ervīnam par šo superīgo pārgājienu. Paldies. Paldies visai kompānijai. Sakam čau. Čau. Čau.